Kad es mācījos 7. klasē, es atceros, bija viena situācija, kad garajā starpbrīdī mūsu skolā es ar savu draudzeni paslēpāmies sporta zālē. Mēs apsēdāmies stūrītī un mēs vienkārši sēdējām katru garo starpbrīdi, tāpēc, ka durvis bija vaļā. Vienu dienu sporta skolotāja atklāja, ka mēs tur slēpjamies, un viņa pateica mums, ko jūs tur lesbieti sēžat. Protams, mēs nobijāmies un mēs skrējām prom pa koridoru no viņas, tāpēc, ka viņam bija diezgan baisa skolotāja. Un mēs paslēpāmies tualetē, vienā kabīnītē. Viņa uzzināja, kur mēs esam, nāca mums pakaļ, atvēra tualeti, un tur bija visas mūsu klases biedrenes. Un uz visu savu pilno balsi pateica, jūs atkal tur bučojaties, jūs lesbietes. Pēc tā atgadījuma visu skolā mūs saukāja par lesbietēm, jo mēs bijām tās draudzenes, kas staigāja rociņās, kas bija ļoti tuvas tajā laika posmā. Un tas aizgāja tik tālu, ka mūs arī klases biedri un arī skolotāji tur citām klasēm lika mūs sēdēt pie viena galdiņa, tāpēc, ai, nu viņas ir lesbietes, lai jau ņemās, ja viņas negrib mācīties, tad lai vismaz dara kaut ko savu. Tajā momentā, kad tas viss notika, un pēc tam tas vilkās līdz pat 9. klasē, kad es aizgāju no tās skolas prom, tas lika man justies šausmīgi. Tāpēc, ka mums meta miskasti virsū, mums meta lietas virsū, cilvēki no citām klasēm vienkārši kliedza koridoros, ka mēs esam lesbietes, cilvēki pat tagad mums prasa jau pēc vairākiem gadiem, hei, jūs esat vai jūs nebijāt lesbietis? Un, protams, tajā laika posmā, kad tevi 14, 15, 13, tu nezini, kā ar to tikt galā, īpaši, kad cilvēki tev saka kaut ko, kas tev nav. Un tu jūties tā, kā tevi vienkārši ieliek kaut kādā kastē izolācijas un apvaino par lietām, ko tu neesi izdarījis, godīgi sakot. Tajā laika posmā mēs bijām tikai viena otrai. Mēs varējām runāt par šo situāciju, kā tas laik mums justies. Tāpēc, ka mēs esam vienīgi cilvēki, kas tam iet cauri, un mēs zinām, kā tas ir. Tas tiešām atstāja lielu tādu kā rētu tavā sirdī. Jo tur, protams, ka tev sākās viena kaut kāda bauma, pēc tam iet nākamās un nākamās lietas, un tad viņas sakrāties kā plauktiņā visas lietas, kas notiek. Jo, ja cilvēkiem jau ir slikts priekšstats par tevi, tad viņi meklēs vēl un vēl un vēl un vēl un vēl, un ka tu esi tik jauns, un tava psihe vēl nav attīstīsies, un tu vēl neproti par sevi parūpēties tā, kā tu varētu. Tev vajag kādu cilvēku, ar kuru tu var izrunāt, jo tu nespēsi tikt galā ar situāciju, kurā tu vēl neesi izaudis, lai tiktu ar tādām lietām galā. Jo mums vajag kādu, kurš ir izglītots un spējīgs mums palīdzēt. Parasti jauniešiem, ir īpaši man, es vispār nebiju spējīgi nervienu runāt. Es biju līdz pat 12. klasē ļoti kautrīgs cilvēks. Man bija labi, ja divi cilvēki, kur es biju spējīgi runāt. Kā arī ļoti daudz jaunieši ļoti kautrīgi. Un mums ir grūti pateikt acīs un sejā. Un vēl jo vairāk, daudzi jaunieši paliek emocionāli, kad viņi sāk runāt. Bērnu un jauniešu uzticības tālrunim tagad ir arī iespējams čata opcija. Tas, ka ir iespējama rakstīšanas opcija, ir viena no labākajām lietām. Tev nevajadzēs justies tā, kā tavas emocijas ir liekas. Tā ir fantastiska iespēja, kuram cilvēkam ir cilvēki, kuriem patīk runāt, ir cilvēki, kuriem patīk rakstīt un pasniegt savu informāciju. Tāpēc es būtu priecīga, ja man būtu bijusi tāda opcija. Vienmēr atceries, ka tu nesi viens. Jebkurš pāridarījums ir kā nospiedums dvēselē, ko varam noslēpt no citiem, bet ne no sevis. Laiks nedziedē visas rētas, neizrunātais nepazūd. Ja cieti no vardarbības reālajā dzīvē vai interneta vidē, esi nonācis strupceļā vai vēlies aprunāties par sasāpējušu jautājumu, bet nevari saņemties to izdarīt, uzraksti par to. Bērnu un pusaudžu uzticības tālrunim 116-111. Tagad ir arī čats. Izvēlies sev piemērotāko veidu psiholoģiska atbalsta saņemšanai.